Labrīt, diena gaidām mākoņai, dienas otrajā pusē no rietumiem debesis pakāpeniski skaidrosies, bet dienas gaitā daudz viet ir gaidāms lietu stiprāki nokrišņi un vairāk nokrišņi šodien dienā būs valsts austrumos. Jau šobrīd Kurzemes piekrastē pastiprinājies vējš, brāzmās līdz 11-18 metriem sekundē un arī dienā vēja brāzmas valsts lielākajā daļā līdz 15 metriem sekundē, Kurzemes rietumu piekrastē līdz 20-22 metriem sekundē un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no 5 līdz 7 grādiem vietām zemgalē līdz 8. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim arī smidzina un arī dienas laikā jārēķinās ar smidzinošu lietu un brāzmainu vēju. Dienā Rīgā gaisa temperatūra būs robežās no 6 līdz 8 grādiem, šobrīd plus 6. Pareizais laiks 7 un 3 minūtes.